jāapskatās mēnesi, man jāapskatās, kādi viņi jau skatīt, ja patavies viņi jau fiksēts, un man liekas, viņi jau tur būtu. Paveikuši neticamo un saskaņojuši visu kopīgu laiku, kad mums visiem ir iespēja satikties. Sarunas iniciātori bija Sudrabas kundze ar vēstuli, ko viņa bija rakstījusi man kā saimas priekšsēdētājiem, ar apsvērumiem par to, kas būtu darāms, lai mēs panāktu arī likumiski noregulēt tiešām maksimāli efektīvu publisko līdzekļu publiskā finansējumu izlietojumu. Es domāju, ka mēs varētu būt vienoties par to sadarbības formātu, kādā veidā mēs varētu kopā strādāt. Bet šobrīd es domāju, ka mēs varētu teikt paldies presei, un tad mēs pēc tam varētu par to, par ko mēs vienosimies, tad kopā arī pastāstīt. Mēs divu nedēļu laikā jau otro reizi tikāmies ar valsts kontrolieri Gudrunu Sudrabu, un šis tikšanās mērķis bija vienoties par to, kā panākt publisko līdzekļu maksimāli efektīvu izlietošanu un kādā veidā panākt to, lai valsts budžets tiktu veidots atbilstoši valsts strateģiskās attīstības plānam, kādā veidā panākt to, lai strateģiskās attīstības plāns būtu iestrādāts tajā normatīvajā bāzē, kas nosaka budžeta veidošanas procesu. Un mēs kopā ar valsts kontrolieri, kopā ar četru saimas komisiju vadītājiem, tā ir publisko izdevumu un revīzijas komisija, budžeta komisija, valsts pārvaldes un pašvaldības komisija un Nacionālā attīstības plāna uzraudzības apakškomisija. Vienojamies, ka mēs veidojam darbu grupu, kuras mērķis ir tātad izvērtēt to, kas ir maināms šī brīža likumdošanas bāzē, lai tiešām likums noteiktu, ka šie te strateģiskās attīstības dokumenti ir jāpilda. Kāpēc mēs veidojam darbu grupu? Tāpēc, ka lai tas ir tāds virs komisijām esoša struktūra, lai būtu koordinācija komisiju darbā un lai tālāk jau katra komisija varētu strādāt tajā virzienā, kas ir komisijā visvairāk piekritīgs. Kā jūs ziniet, valstī ir entie politikas dokumenti un būtībā politikas dokumenti tā kā dzīvo savu dzīvi un tajā brīdī, kad sākās budžeta veidošana un budžeta process, ja tas nekādā veidā nav sasaistīts ar izstrādāto politiku. Un pamat princips, un pamat ideja un priekšlikums, kas mums ir, tad padarīt visus šos plānus reālus, atbildīt par šiem plāniem. Tas nozīmē, ka plānos ir jābūt iestrādātiem konkrētiem sasniegtajiem rezultātiem. Un izmantojot šo 2010.–2013. Gada strateģiskās attīstības plānu, tātad tas, kuras esmu arī piekritusi piedalīties šajā saimnes priekšsēdētāja vadītajā darba grupā pie iniciatīvām, ko mainīt likumdošanā, tātad šo plānu izmantojot kā pamatu, arī strādāt pie likuma redakcijām, lai likums jau noteiktu. Tātad, kā šāds plāns ir izstrādājums, ka šajā plānā noteiktie rezultāti ir obligāti, ka par šiem rezultātiem ir jāatskaitās, un ka šis plāns kalpo kā pamats ikgadējā budžeta likuma izstrādāšanai. Tas nozīmē, ka vispirms tiek definēta politika, sasniedzamie rezultāti, un saistībā ar to arī veidojās nākamā gada budžets, kas ir ļoti labi tālāk, lai budžets veidotos jau pārskatāmā nākotnē trījiem gadiem, sasaistīts ar sasniedzamo rezultātu. Tāpat, kā mums katram sabiedrības loceklim, lai būtu skaidrs, kas par mūsu nodokļu maksātāju naudu notiek. Ja mēs runājam par izglītības sfēru, ir jābūt skaidram, kādas kvalitātes izglītību bērni saņems, kāda šī izglītība izskatīsies, tas nozīmē, kādā veidā izglītības ministrija plāno tērēt resursus šajā gadā un pārskatāmā nākotnē. 4 gadu periodā mēs runājam par šo konkrēto plānu, kur naudu novirzīs, tātad kas tiks uzlabots un kā to sasniegto rezultātu izmērīs. Ja mēs runājam par to pašu veselības aprūpi, nevis, ka mēs vienkārši redzam rādītājus, cik ir slēgtas slimnīcas vai cik samazināts gultu skaits, bet ka ir pilnīgi skaidrs, kur veselības nauda paliks, kāda veida veselības aprūpi cilvēks saņems. Ja tātad kādā kvalitātē, kādā pieejamībā, cik ātri tā veselības aprūpi būs piemēra pēc, es saku. Mēs runājam par to pašu aizsardzības sfēru, atkal pilnīgi skaidrs, kur nauda paliek, kas par to tiek izdarīts, nevis cik daudz ir iepirkta munīcija vai formas tērpi, bet kad ir iespējams izmērīt, kādā
kādu pasākumu tiek nodrošināti, kāds tam ir rezultāts un kāpēc ir svarīgi šo rezultātu tam naudu salikt kopā, jo tikai tad var mērīt efektivitāti, nu, ne par velti. Es tiešām esmu nu, priecīgs šajā brīdī, vismaz, ka šīs inicitīvas Saeimā ir uzklausītas un sāksies reāls darbs, jo nu, mēs esam desmitām reizi teikuši savās revīzijās, ka visu laiku atzinums ir bijis kāds neefektīva rīcība ar līdzekļiem, neekonomiska rīcība ar līdzekļiem, nav tālākas pēc tam atbildības un darbības. Un es ļoti ticu tam, ka šeit kopā strādājot izdosies izveidot tādu likumdošanas bāzi, kas patiešām prasa šo konkrēto atbildību un ir par ko prasīt atbildību. Kāpēc ir svarīgi, tāda, ka budžetā parādās konkrēts sasniedzamais rezultāts, jo tad arī gan iestādes līdz pat konkrētam darbiniekam atbildēs par to, kur viņi ir likuši nodokļu maksātājiem.